Nu tā, durvis, kas oriģinālā visu laiku ir bijušas aizslēgtas, tagad ir vaļā. Divus gadus Latvijas Universitātes centrālās ēkas Bēniņa stāvā esošais un 19. Gadsimtā ierīkotais studentu karceris atpūtās no muzeja nakts apmeklētāju pūļiem, jo īsti neiekļāvās tematikā. Šogad tā ir laika rats un tā ritējums, kas izvēlēta apspēlējot dzejnieka Eduarda Veidenbauma 150. Jubileju. Muzeja naktī gidi pastāstīšot vairāk par uzrakstiem, ko šeit atstājuši savulaik ieslodzītie Rīgas politehnikuma studenti, un senākais uzraksts ir no 1874. Gada. Tas principā, mūsdienīgi izsakoties, tas ir 19. Gadsimta Facebooks, jo šeit ir viss, šeit ir posti, šeit ir laiki, tātad kāds ir kaut ko rakstījis, kāds ir komentējis, ir kaķīšu zīmējumi, ir reklāmas laukumi, ir dziesmas, dzejas. Līdz mūsdienām visā pasaulē esot saglabājušies tikai 10 šādi augstskolu karceri, un šis darbojas apmēram 30 gadus, un reti bijusi tāda diena, ka tas stāvējis tukšs. Studenti šeit izcieta sodu sākot no dažām stundām līdz pat 14 diennaktīm. Maksimālo sodu varēja piespriest par darbībām, kas kaitēja augstskolas prestižam, piemēram par nesamaksāšanu krogā vai arī par dueļiem. Sestībā ar laika tematiku Latvijas universitātē pirmo reizi varēs ielūkoties pulksteņu istabā un izmēģināt basketbola bumbu, kas izmantota filmas Sapņu komandu 1935 filmēšanā. Laiku visai neparastā veidā apspēlējuši arī medicīnas vēstures muzejā. Tur rītdien pēdējo reizi skatītāji acīm būs izliktas, piemēram, Smiļģa, Aspazijas, Brāļu Kaudzīšu un Raiņa pēcnāves maskas. Šeit mēs redzam Raiņa pēcnāves maskas, veselas divas, ir atlietas vairākas kopijas, un tad, kad tas notika, tas tika plaši atspoguļots presē. Bija pat ziņa, kad, ja kāds vēlas, var doties uz tēlnieku darbnīcu un iegādāties savu kopiju. Šoreiz muzeja naktī dalību pieteikuši 174 muzeju un iestādes, un tas ir līdz šim lielākais dalībnieku skaits kopš akcijas pirmsākumiem 2005. Gadā. Šogad arī daudz jaunu dalībnieku. Sikspārņu centrs, piemēram, piedalās muzeja naktī, ir Šmakovkas muzejs Daugavpilī arī piedalās. Ieeja visos muzejos rītvakar ir bez maksas. Zana Brikmane, Dzintars Sprīņģis, Latvijas televīzija.